Re! Viss ēters ir te! Oktobra sākumā Cēsu trešās pirmskolas izglītības iestādes bērni Jānis un Nora kopā ar vecākiem devās uz vēlēšanu iecirkņiem. Kamēr mamma un tētis izvēlējās jaunās saimas deputātus, tikmēr bērniem bija sava vēlēšana urna un biļeteni. Es balsoju par puķiem, kas būs Cēsu māja parkā. Par kādu krāsu tu izvēlējies? Es izvēlējos par dzeltenām. Un kuru krāsu uzvarēja vēlēšanās? Violetā. Demokrātija sākas ģimenē. Tā sauc iniciatīvu, kas saimas vēlēšana dienā tika īstenot Cēsīs. Tajā gan pirmskolas izglītības bērni, gan skolēni tika aicināti izteikt savu viedokli par dažādiem jautājumiem pilsētā, praktiski apgūstot, kas ir demokrātija un vēlēšanas. Tas ir, kur izvēlās, kas būs jauns uz pasaules. Bērni ar sajūsmu to uztvēra, galvenokārt viņi jūtas iesaistīti. Kā mēs arī pārrunājām, viņi ir atbildīgi par Cēsu pilsētu, piederīgi, un tas ir tāds liels piedzīvojums kopā visiem. Kamēr paši mazākie balsoja par puķu dobi, 2. līdz 7. klases skolēniem bija jālemj, vai māja parkā esošo spēļu iekārtu Tarzāns nomainīt pret šūpolēm. Savukārt 8. līdz 12. Klases jaunieši izvēlējās, kur Cēsīs uzstādīt bezmaksas ūdens uzpildīšanas iekārtu. Apmierināta ar vēlēšanām ir Cēsu pašvaldība. Pašvaldībai kopumā ir svarīga šī pilsoniskā aktivitāte, bet mēs sapratām, ka mēs līdz šim esam strādājuši izteikti uz pieaugušajiem. Varbūt, ka mēs varam sākt šo te, negribu to saukt par audzināšanas darbu, bet drīzāk tādu izpratnes veicināšanu jau mazākajos vecumos, lai bērniem ir sajūta, ka viņu balsī ir svars un ka tā var reāli ietekmēt kaut ko tādu, ko viņi pēc tam nākamajā gadā redz. Ideja par šādām vēlēšanām radās divām Latvijas Mākslas akadēmijas studentēm. Bērnu jauniešu aktivitāte esot bijusi negaidīta liela. Mūsu iecirknīši strādāja nedaudz īsāku to darba laiku nekā oficiālie, un bija arī gadījumi, kad skrēja, lai paspētu iemest tajā vēlēšanu kastē, kas mums bija. Visi aktīvākie bija mazākie bērni, respektīvi pirmskolas izglītības iestādes un pirmā klase. Tur bija, ja nemaldos, aktivitāte ap 50%, un tad vecumam ejot uz augšu, aktivitāte drusku kritās. Pašvaldībā stāsta, līdzīgi projektu varētu īstenot paralēli nākamajām Eiropas parlamentu un pašvaldību vēlēšanām, iesaistot visus novadu bērnus. Iespējams, projektam nākotnē pievienosies arī citas Latvijas pašvaldības. Ja runā par visu Latviju un par iesaist, tad tas, protams, būtu fantastiski, ja mēs varētu būt flagmeņi šajā jautājumā. Šādā veidā bērniem nevien tiek iemācīts, kas ir vēlēšanas, bet tiek celta kopējā vēlēšana aktivitāte. Dažiem bērniem esot izdevies uz vēlēšanu iecirkņiem aizvilkt savus vecākus, kuri citādāk nebūtu balsojuši saimas vēlēšanās. Ulds Birziņš, Sandrs Pols, Latvijas televīzija.